4. februārī tradicionāli tiek atzīmēta Pasaules vēža diena, kuras mērķis ir izglītot cilvēkus par onkoloģiskām saslimšanām un mudināt viņus aktīvai rīcībai cīņā ar vēzi. Atzīmējot Pasaules vēža dienu, tiek rīkota virkne izglītojošu pasākumu, un vienā no tādiem bijām arī mēs. 1. februārī Tirdzniecības centrā Origo un Rīgas dzelzceļa stacijas centrālajā zālē ik viens tika aicināts piedalīties informatīvajā onkoloģisko saslimšanu profilakses dienā Esi gudrāks par vēzi. Tas, ka mums ir vēža pacientu reģistrs, kurā reģistrēta ap 70 tūkstošu pacientu, tās jau ir sekas. Mums ir jādara viss profilaktiskā jomā iespējamais, un tālāk, protams, arī efektīvas ārstēšanas jomā. Un tieši tādēļ informatīvajā onkoloģisko saslimšanu profilakses dienā Esi gudrāks par vēzi ietveros tika rīkotas dažādas aktivitātes, kā ekspertu lekcijas, sarunas ar ārstiem un pacientu atbalsta biedrībām ar mērķi izglītot tik vienu no mums, kā tad kļūt gudrākam par vēzi. Kā cilvēks varētu būt gudrāks par vēzi, viņš varētu būt ātrāks par vēzi. Un tiešām, kā jau tika minēts arī preses konferencē, laicīgi pārbaudīt to laicīgi, pirms ir parādījušies kādas simptomas. Visiem jāzina, vēzim nav simptomi. Tā kā vēzis izpaudīsies, stadija būs jau ielaista, pavēla, un mums būs daudz mazākas iespējas palīdzēt. Tādēļ ik viens tika uzrunāts un mudināts nebaidīties, bet veikt profilaktiskos izmeklējumus, ko valsts nodrošina kā bezmaksas skrīninga metode. Mēs gribam mazināt bailes un aizspriedumus par šo slimību. Mēs gribam mazlietiņ uzrunāt šo tēmu mazlietiņ tādā vieglākā formā, lai tās rūpes par veselību kļūst par daļu no mūsu kultūras. Ja vēzi atklāja agrīni, tas ir veiksmīgi ārstējams. Ir skaidrs, ka cilvēki uzzina šo diagnozi, viņus pārņem šoks un bailes par nāvi. Savukārt līdzcilvēki meklē iespējas, kā atbalstīt un palīdzēt. Tādēļ aizvien vairāk tiek novērtēta to pacientu atbalsta biedrības, kas ne tikai izskaidro notiekošo, bet palīdz rast risinājumus cīņai ar vēzi, tā piemēram, lai apvienotu plaušu vēžu pacientus un cilvēkus, kuru ģimenes ir skāris plaušu vēzis, kā arī aktualizētu plaušu vēžu problemātiku Latvijā, dibināt plaušu vēža pacientu un tuvinieku biedrība. Pasaulē kopumā pēdējo 5 gadu laikā zinātnes sasniegumi, kas ļauj ārstēt šo slimību, ir absolūti fantastiski. Ja 5-7 gadus atpakaļ cilvēkam ar šo diagnozi perspektīvas, teiksim atklāt, bija bēdīgas un ļoti bēdīgas, tad šobrīd ir vesela virkne ar apakšdiagnozēm, kas nosedz gandrīz vai pusi no visiem slimniekiem, kam ir pieejams zāles, kurš palīdz vēlīnajās stadijās, viņas maksā ļoti dārgi. Šobrīd inovatīvās zāles valsts apmaksā 40 no 3000 40 pacientiem gadā, kur tas skaitlis pēc diagnozēm vajadzēja būt vismaz 300-400. Un tad biedrība mēģina palīdzēt, ja no vienas puses mēs sitam, lai valsts maksā, kā nu sanāk, redzēsim laiku, izskatās, ka šogad nē, no otras puses mēģinām palīdzēt pacientiem tomēr dzīvot un dzīvot kvalitāti. Biedrība un tās dibinātājs nenogurstoši meklē iespējas, kā palīdzēt šiem cilvēkiem, un svarīgi ir saprast, ka nav viens cīnītājs. Sabiedrības līdzstība ir neaizvietojama, jo tikai kopā var paveikt daudz, un kas zin, varbūt arī jūsu iniciatīva būs izšķiroša kāda sapņa īstenošanai.